Strowman, ja. Und da wird Busby ist der Gamesh. Okay, Stamens, Rada. Tell yourself, Gamesh. Schätzens. Rada kad reik spēlēt. Viens, viens. Diemžēl viens, viens. Tikko bijām šeit, par ko es arī teicu pirmā puslaikā. No, priecājas arī Tektoris, Grebis, Varpakovskis, protams, viens, viens. Ilja Šačins gūst vārtus. Jā, pēc tādām vairākām divcīņām laukuma centrā bumba palika depainiekiem. Un skatāmies, lūd, šeit cīņa par bumbu. Nu, jā, līdz galam, kā viņš cīnījās. Vinnē, bet, nu, veiksmīgi. Un Ilja Šačins. Ja nepaspēja tur arī. Spēlētājs no Edzmirsām piebilst, kad par labāko treneri atzīts ir arī Jelgavas pārstāvs Vitālijs Astafjevs. Nu, tas jau diezgan tradicionāli no tās komandas, kur tiek atzīts par labāko spēlētāju mēnešu spēlētājs. Arī treneris tiek atzīts par tā attiecīgā mēnešu labāko treneru un... Vārti! 1-0! Ilja Šačins! Nu, ko es domāju, šis Šačina... Šie Šačina gūtie vārti un otro reizi pēc kārtas, nu, iespējams palīdzēs viņam nostiprināties starta 11-niekā. Neslēpš, man vienmēr ir simpatizējis šis spēlētājs ar savu aktivitāti, protams, mēdz būt arī viņam. Kirīdīns! Piespēle Musam! Musa! Musa! Un atvaira bumbu Varažīnskis izcili iespēli Izmailam. Pretuzbrukums tagad uz otru pusi Liepājai. Vēl ir laiks, vēl ir laiks, vēl vismaz minūte. Jau zālai tur ir darījuši, nav gatavs viņš turpināt spēli, bet jā, iziet Šačins pret Šačins un viens pret viens izglābs Liepāja Ilja Šačins. Kārtējo reizi izgrābs Liepāja pret Jelgavu. Neiesi tu, iesi tev un Ilja Šačins panāk viens pret vienu. Šokā Vitālijs Astafjevs bija uz zālai darījuši Slatka. Nebija gatavs viņš turpināt spēli un tas būs arī viss šajā dienā. Caun neapstādināja, caunem nebija apstādina un Liepāja izmanto savu iespēju izcils sītiens Iljam Šačinam. Un tas ir arī viss sāpīgi punkti. Мяч забил Илья Шатчинс, номер 16, сборная Латвии. The goal scored by Илья Шатчинс, number 16, team Latvijas. Diezgan kupli valsts vienībā, nu, pauģu maiņa Liepājai un redzot, kā komandai klājas dublieru čempionātā. Un kad arī šis sastāvs, kurš ir laukumā, diezgan samērā jauns. Labs moments! Labs gols! Ļoti skaisti gūti vārti. Šačins. Ilja Šačins, 8. Numurs. Skaisti apstrādāja bumba un ļoti spēcīgs sitiens un Kristaps Dzelm. Tikai var pārdzīvot par šo epizodu. Nu, nebija variantu Kristapam Dzelmem glābt šo sitienu.
Tiešām ļoti spēcīgs, precīzs sitiens Ilja Šačina izpildījumā. Arī dublieriem Ventspils ir viena no līderiem, ja precīzāk pirmajā vietā. Un visticamāk dublieru turnīrā Ventspilnieki arī saglabās pirmo vietu līdz turnīra beigām. Tāpat diezgan drošs ir otrās vietas ieguvēji Liepājas dublieru status. Laba piespēlē un jābūt 4-0. Tā arī notiek. Šoreiz Jānis Ikaunieks rezultatīvu piespēļu autora statusā. Jā, nu sabrukus ir spēle otrās puslaiks sākumā daugavpiliešiem. Diktjaunu pajukus ir aizsardzība, vienkārši Liepājnieki nedaudz ātrāk sāk spēlēt uzbrukumā, kā jau teicu, ātrāks piespēles, ātrāk kustība un Ilja Šačins ceturtie vārti. Vajadzīgs. Vairāk mazāk tādā kādam sevis statistikai varētu arī kaut ko piezīmēt, tādā varētu teikt. Labi, Grebs atstāja bumbu un, nu, Kristap jāsit iekšā pa tukšiem vārtiem. Nu jā, nu, kas par daudz, tas par skādi. Jā, nu, pārāk jau liels spiediens. Un 6-0. Astotais numurs Ilja Šačins devies laukumā. Un arī vārdsargs nevēlas ar otrajā puslaikā. Un rezultāts otrā puslaikā paliek ļoti nepieklājīgs. 6-0. Liepājnieku vadībā Ilja Šačins turpina Liepājnieku. Tāda darbība viņa izpildījumā un sekotu otrais brīdinājums, kas pārvērstos par sarkano kartītu un ilūkstu paliktu spēlēt mazākumā. Jānis Ikaunieks. Prasa piespēlē Andīša Lampa, to arī saņem Afanasjevs atkal soda laukumā. Afanasjevs! Netiek pie bumbas Afanasjevs, bet rezultāts kļūst 5-0. Un vārtu guvējs ir viens no ikauniekiem izskatās atkal. Bet tomēr ne, Ilja Šačins ir tas, kurš panāk 5-0 pēc Andīša Lampas piespēles. Ilja Šačins panāk 5-0 un turpinās ilūkstes graušana. Šačinam šodien divas rezultatīvas piespēles, tagad ir arī vārtu. Tuvojas izskaņai, un es šodien gribu pateikties visiem, kas šī sezonā mums sagādāja prieku redzēt futbolu šeit klātienē Ilūkstes stadionā. Fanaisos centrē, nu sačāvo būs pirmais pie bumbas, bet ir 10-2, ir 10-2. Vai tas bija Šačins, kurš nokārtos savu sanāk hetriku? Ilja Šačins panāk 10-2 un, jā, 10-2, kaut kas sāk degt šeit arī stadionā. Žigājevs Vladimirs, kurš rūpējās šeit arī par to, lai notiktu... Tiešām kaut kas deg un deg kaut kas, starp citu, izskatās, ka... Līdz Valērijam bumbu neaiziet. Un bumbi jau atgriezties tuvāk laukuma vidus daļai. Mēš. Savainieks. Laba kārtējā labā piespēle savainieka izpildījumā. Kirilins. Ir. Un tomēr ir. Rezultāts ir atklāts. Spēles 39. Minūte. Liepājnieki. Atklāja šīs spēles rezultātu. Virkan kļūda. Ilja Šačins guv Liepājniekiem vārds pēc Virkan kļūdām savā soda laukumā no Jūrmalas. Viņa piespēle Šačinam līdz adresātam neaiziet. Pies izvēt bumbais sāna līnijas. Nē. Tomēr bumba neizgāz no laukuma. Šačins. Krīt, bet Guds. Laba piespēle! 4-0! Vārtī! 4-0! 63. Minūte. Laba piespēle! Ilja Šačins. Augstākā pilotāžā. Un rezultāts jau kļūst
ļoti nopietns. Šķačins gūs pirmos vārds pret Spartak šajā sezonā. Spēlētājs ar 18. Numuru Ilja Šačins. Fanas jau arī tagad spēlē. Redzam laukumu vidusdaļā. Pa visu laukumu darbojas Valerijs un Amants Mīķelsons tagad Krisija malā slēdzas klāt Savaļnieks. Savaļnieks saglabā bumbu sevi veiksmīgi. Roberts individuāli teicam atrod Šačinu un te var sanākt labs moments. Jāsit pa vārtiem un neveiksmīgi nospēlē Arturs Biezais. Šī bumba bija ķerama, bet nu... Liepais mēs Lurka treneri ir apmierināti trāpījuši ar maiņu, Šačins iznāk laukumā un uzreiz arī gūst vārds. Nu izskatījās, ka Arturs Biezais tiešām varēja labāk nospēlēt. Arī laukuma vidusdaļā šeit nesaprašanās gads Kalniņš. Tur ar Liepainiekiem pastrīdās, bet katrā ziņā 2 pret 0 vadībā Liepais Metlurgs. Nu, Arturs Biezais arī ir pats ar sevi neapmienās šī bumti. Bet šis kaos vismaz ir interesants, jo notikumu ir ļoti daudz. Šačins sit pataisno, cim redzot nepamanē, ka Labuts jau ir atgriezies vārtos un tādēļ arī izpilda šādu te sitē. Un jā, Igors Labuts spēles beigu daļā ļoti marāms. Vēl minūtum 15 sekundes. Minūtum 15 sekundes. Liepāja krietni vairāk variantu gūt trešos vārds nekā ilūkstai otros. Un vēl viens izgājiens Šačins. Un Ilja Šačins pieliek punktu šai spēlē. 3 pret 1. Ilja Šačins panāk plus 2 un izcīna 3 vērtīgus punktus Liepājas Metlurgam. Nu, pilnībā sabraka ilūkstai pēc otriem ielaistiem vārtiem. Un pašā spēles beigās netrūka momentu Liepāja gūt trešos. Un galu galā to arī izdodas paveikt. Ilgstieši cīnījās, centās, bet spēka tomēr viņam pietrūka. Viņi sāk ar 2 pret 0 19 minūtes. Nu, paliek aizvien interesantāk. Liepainiekiem nu tagad jau ir tiešām jāsāk aktīvi domāt par vienu vārtu atgūšanu. Pirmajā puslaikā Liepainiekiem tiešām noderētu viens vārds atgūt. Saudāk pārāk komfortabli, bet ir, un ir, Liepainieki atgūst, atiešam jā, teicam nospēlē Liepājas Metlurgs, un no vārta priekš Ilja Šačins, tur šķiet Jurits Kalns, fantastiski piespēle veic uz tālo stabu, un Ilja Šačins no vārta priekš, pārspēja Kasparu Īkstenu, no tribīnešis vārta gums izraiz klusumu, bet Ilja Šačins nospēlē tiešām lieliski, un lieliski piespēle ir Jurita Kalna izpildījumā, Liepainieki ātri viens vārds atgūst, Tas, kas vajadzīgs priekš viņiem, tas, kas labā malā atkal šlampē. Tālāk Šačins, pret viņu Freimans. Vienu minūtu kompensācijas laiks un centrējums. Un tur spēlēs Jelgavnieks. Un tas ir Aleksandrs Gubins. Pēdējais uzbrukums šķiet pirmajā puslaikā Solonīcins. Vai ielis golu uz ģērbtuvēm, tas augto Jelgavniekiem Liepāju un tieši tā arī notiek. Golu uz ģērbtuvēs tas augtais un Freimans sit vārtu konstrukciju un Izlīdzina rezultāti Ilja Šačins atkal piespēlus tālo stabu un atkal tālo stabu Jelgava noguļ. 2 pret 2 pēdējā uzbrukumā un Jelgavnieki, protams, ir sašutuši. Bet Ilja Šačins Liepājas Metlurga 18. Numurs divas reizes, pareizāk sakot trīs reizes ir teicam pieslēdzies uz tālo stabu un divus no trim momentiem viņš izmanto.